Sveiki, skolotāji! Tiekamies 24. augustā Latvijas Bankas organizētajā konferencē vai dzīvē virtuālajā realitātē nepieciešama finanšu pratība. Man ir dots uzdevums vadīt diskusiju, kurā kopā ar ekspertiem noskaidrosim, kā veicināt jauniešu finanšu pratību digitālajā vidē. Un ar šo tēmu mums iepazīstinās arī divas lieliskas lektoras – Banku augstskolas rektore Līga Peisiniece un Latvijas universitātes profesore Zanda Rubena. Konference solās būt patiesi bagātīga. Tāpēc tiekamies 24. augustā!